Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija nākas klajā ar jaunu ideju, kā nodrošināt iedzīvotājiem ar vidējiem ienākumiem īres dzīvokļus. Doma ir dibināt speciālu finanšu fondu, jeb mājokļu fondu, kas būtu tā kā valsts palīdzība dzīvokļu būvniecībai, sevišķi ārpus Rīgas un aiz Rīgas robežām. Kopumā Vāram un ekonomikas ministrijas sagatavotā ideja par atbalstu īres namu būvniecībai reģionos ir ļoti, ļoti apsveicama. Arī ļoti apsveicama ir tas, kad ir iezīmēti aptuveni šie 100 miljoni eiro šī projekta tālākai realizācijai. Tik tālu es ar abām rokām, abām kājām balsoju par šo programmu un virzienu, jo cēsu tas stāsts strāda, ka šī šķēre starp piedāvājumu un pieprasījumu pēdējos 3-4 gados tik ļoti aug, ka faktiski mājokļu īres cenas, mājokļu pārdošanas iegādes izmaksas ir tik lielas, ka iedzīvotājiem tas jau kļūst pavisam nepanesam, turklāt tas deficīts ir tik liels, ka nekā pat īsti nav pieejams. Tāpēc mana tā pārliecība ir tā, ka tas ir atslēgas jautājums reģionu un tā skaitā arī Cēsu pilsēta tālākai attīstībai. Bet vēlns slēpjās detaļās un tālāk jautājums ir par to, vai tā būs valsts administrēta programma, grantu, dotāciju veidā, vai tā būs programma, kas ir garu kredītu resursu ar zemākām procentu likmēm priekš komersantiem, attīstītājiem, kuri arī tad realizē šos īres namus reģionos. Un es esmu piekritējis tai otrai filozofijai, ka mums ir nepieciešami garāki kredīti resursi, ja šobrīd kredīti iestādes, komerc iestādes kreditē 12 gadi, tad tajā gadījumā tie būtu 20-25 gadi, ja komerc sabiedrībām šis kredīta procents ir augstāks, tad tajā gadījumā tie varbūt būtu 0,5%, 2%, un tas dot iespēju komersantiem attīstīt šos īres dzīvojamo fondu uz tirgus principiem Cēsīs, Alūksnē, Smiltenē, Saldo, Kuldīgā un daudzās citās. Un tas būtu tas veids, kā tā šķēres starp piedāvājumu un pieprasījumu samazinās un izlīdzinās gan šī īres maksa, gan šī pārdošanas maksa, un tas mājoklis kļūst pieejamāks, un viņš arī apjoma ziņā viņš kļūst daudz lielāks. Nu, tas būtu tas, kur es aicinātu politiķus virzīties, un man liekas, finanšu institūcija Altums ir organizācija, kas var šādu veidu programmu administrēt, varbūt pat nav nepieciešams veidot atsevišķu jaunu kapitāla sabiedrību vai institūciju, tā kā man liekas, tik tālu ir labi, jautājums ir par tālākiem soļiem, kā viņi iegrozīsies un kā viņi veidosies.